lai citas tautas zem dienvidu palmām dust. Mums dzedrēs Baltijas vilnis noskūpsta pirkstgals. Lai citas tautas augst pēc lielas varas, mums kailās rokas tverpētas baltas ievas karas. Lai citas tautas ceras bagātību salām, mums pieder Gaujas krasts ar tūkstošu lakstīgalām. Un mums pieder ne tikai Gaujas krasts ar tūkstošu lakstīgalām, bet mums pieder arī vislielākā šīs zemes bagātība. Tie ir cilvēki, dārgās pērles, kas ir šeit Līgatnes novadā. Un tāpēc sveikt Līgatnes novadā cilvēkus, aicinu Līgatnes novada domas priekšsēdētāju Aināru Šteinu. Kā jau tradīcija kļūs 18. novembrī, teikt paldies līgatniešiem, teikt paldies darba darītājiem, un tas ir mīļie jūsu paldies. Katru gadu oktobrī rīkojam tādu kā aptauju, kuri katrs iedzīvotājs var pateikt savu paldies, nu līdz ar to balsot par kādu līdzcilvēku, par kādu līgatnieti, kurš viņuprāt ir pelnījis titulu Līgatnes novada gada cilvēks. Šogad bija ļoti laba aktivitāte, vairāk kā 20 cilvēki tika izvirzīti vai jūsu nominēti šim godam vai šai pateicībai. Un es gribētu teikt lielu paldies visiem, kas bija šai sarakstā. Tur bija gan jauni, gan cilvēki ar sirmām galvām, gan varbūt lielākos amatos esot, gan varbūt arī tā cilvēki, kuru darbu mēs pat ikdienā varbūt īsti neredzam. Katrs darbs ir svarīgs, katrs darbs ir vērtība, un jūs līgatnieši to protat novērtēt. Sākšu ar pirmo nominantu. Varbūt nedaudz pastāstīšu, un jūs varbūt arī sapratīsiet, par kuru cilvēku ir runa. Šis cilvēks, varētu teikt, tiešām ikdienā dara nemanāmu, bet ļoti, ļoti svētītu, ļoti svarīgu darbu ik katram no mums. Un katrs mēs laika pa laikam saredzam šī cilvēka veidu. Tiešām tās vietas, ko šis cilvēks dara un kopi, pēdējo gadu laikā ir ievērojami mainījušās. Un tas ir pateicoties šī cilvēka izrādīta iniciatīvai. Tas ir pateicoties šī cilvēka apzinīgam darbam. Tāpēc pirmā nominācija Līgatnes novada pateicības raksts Līgatnes novada cilvēkam 2016 par iniciatīvu un apzinīgu darbu aicinu Inesi Matrozi. Kā
Ines, nu izstāst, ar ko jūs ikdienā nodarbojaties? Paldies, Ines. Ines pārraudzībā ir visi četri mūsu novada kapi. Un tiešām, es domāju, ka mēs redzam to veikumu, kāds pēdējos gados tiešām ir veikts. Paldies, Ines. Es jau minēju, nav lieli, nav mazi darbi. Jebkurš darbs ir svarīgs un svētīgs. Mūsu vidū ir daudz līgatnieši, kas šeit dzīvo paaudžu paaudzēs, kas savu laiku varbūt ir strādājuši papīra fabrikā vai konzervu cehā, vai saimniecības tīrumu saruši, kas ir varbūt sēdējuši lielos kantoros, arotbiedrībās, no tribīnēm runājuši, un jūs viņus pamanat un ievērojat. Šeit man ir pateicības raksts rokā līgatnietim sirdī, līgatnietim dvēselē, līgatnietim, kurš vienmēr būs atsaucīgs un kurš ar vislielāko godaprātu veiks sev uzticētos ikdienas pienākumus. Un tad, kad es nosaukšu šo cilvēku, es esmu pārliecināts, jūs man piekritīsiet. Līgats novads cilvēks 2016 par atsaucību un godprātīgu darbu. Indulis Jaunzems!
Paldies! Un mēs turpinām suvināt līgatnes ērles. Jā, turpinām suvināt līgatnes pērles, līgatniešus, ko jūs, mīļi, esat izvirzījuši nominācijai, lai šodien šeit, 18. novembrī, mēs viņus visu kopā sveiktu no šīs skaistās skatuves. Reizēm ir jautājumi, kas ir svarīgākais cilvēka dzīvē? Nu, protams, ne nauda, ne manta, bet līdzjūtība, sirds siltums, labi vārdi un godīgs darbs. Un tad mēs bieži vien par šādiem cilvēkiem sakām, tie ir sirds cilvēki. Arī mūsu vidū ir daudz sirds cilvēki, ko mēs ikdienā šādu dēvējam. Un kāds sirds cilvēks arī ir jūsu izvirzīts šodien šeit saņemt jūsu visu pateicības. Un atkal, šķietami neredzams darbs būt vietā, būt laikā, samīļot, noglāstīt, pateikt labu vārdu. Un cilvēkiem, kas paši ir izaudzinājuši kuklas labas ģimenes, tas jau nav grūti. Es aicinu uz skatuves. Līgatnes novada cilvēku 2016. Līgatnes novada sirds cilvēku, Līgitu Treju. Mazākajiem, vismīļākajiem bērniņiem bērndārzos, zinteikt vislabākos, vismīļākos, visnomierināšākos vārdus. Kāds vārds šovakar Līgita teiks? Paldies maziem mīlulīši! Paldies maziem mīlulīši! Paldies mīlulīši! Saku, mūsu vērtība ir mūsu sirgalvi, mūsu vecāki, mūsu vecvecāki. Jo pateicoties viņu veikumam, šeit līgatnē mēs dzīvojam skaistā, sakoptā vidē, un mūsu pienākums ir to tā uzturēt un kopt uz priekšdienām mūsu bērniem, mūsu mazbērniem. Mūsu lielākā vērtība ir mūsu skolotāji, mūsu audzinātāji, kas ikdienā nežēlo savu darbu un ļauj mūsu jaunai paaudzei augt gudriem, zinošiem, gribošiem un varošiem. Kā ik gadus jūs iesakat nominācijām kādu mūsu skolotāju,
un arī šogad tas nav izpalicis. Un mēs ļoti priecājamies, nu arī jāpēc, par līgatnieti. Par līgatnieti, kura šeit ir uzaugus, gājusi skolā, kura tagad māca bērns. Un kā skudriņa izskrien visās vietās, kur darbs viņu sauc. Es kādreiz viņai teicu, iesim manu meitenīt. Bija tāds laiks. Līgatnes novada skolotājs 2016. Dace Zariņa. Nāc par manu meitenīt. Ko jaunieši nāk, saka un beigās paši dara. Jaunieši ir mūsu vērtība, un to esat saskatījuši, mīļie jūs. Iesakot Līgatnes novada jaunieti 2016, es šeit neprezentēšu un nestāstīšu, jo par Līgatnes tralli jau tika pastāstīts. Līgatnes tralli Līgatnes novada jaunieti 2016. Thank you.
Paldies korim. Paldies. Jo tas tā zīmīgi liekas. Izveidot šādu. Ej, mums sagaidīt Līgatnes novada gada cilvēku. Mēs jau daudz to zinām par Līgatnieti. Nevas tik viegli. Nevar ļūt. Reizēm tas neizdodas. Pat vienā paudzē, pat varbūt divās. Bet ar godīgu darbu, ar godīgu, pat varbūt pavisam klusu, pavisam nemanām darbu, mēs apkārtējie ieraugam mūsu līgatniešus. Un tad nu mēs sakam, šis ir mūsu gada cilvēks. Arī mūsu gada cilvēks šogad ir cilvēks, kurš pavisam klusu, pat varbūt nemanām, bet visu mūžu ir darījis vienu ļoti nozīmīgu, ļoti svarīgu darbu. Un mēs visi šo cilvēku zinām, jo biežāk vai retāk esam pie viņu gājuši, esam lūguši padomu, esam lūguši palīdzēt izvēlēties. Un šis cilvēks nekad nav atteicis. Viņš vienmēr ir atradis laiku,